lasot masu medijus, gribētu vienā jautājumā nedaudz iedziļināties, jo publiskajā telpā izlasīju no cienījumā Ragaņa kungas puses, mana adrese izskanēja ļoti nopietni apvainojumi. Es principā ļoti nopietni izvērtēju iespēju pie vēl kaut kā līdzīga atkārtošanās vērsties tiesā, jo šie apmelojumi ir nepatiesi un varu nedaudz arī ieviest nelielu paskaidrojumu no tā, kas tur tika man pārmests. Tātad es 17. Gada otrā pusē vērsos gan valsts iestādēs, gan arī pašvaldībā, nerakstiskā veidā, lai noskaidrotu kā un vai ir iespējams atteikties no deputāta atalgojuma. Man tika paskaidrots, ka ir divi iespējamie ceļi. Pirmais ceļš ir nolikt deputāta mandātu, otrais ir grozīt šo atlīdzības nolikumu. Nolikuma grozīs es nerakstīju iesniegumu, jo uzskatu, ka nevar grozīt nolikumu par labu konkrētam cilvēkam šajā situācijā man. Vēl gribētos paskaidrot, ka man nekas cits kā deputāta amats neliedza saņemt bezdarbnieka pabalstu, kā tika minēts rakstā, jo man nav nes sava uzņēmuma, nes arī citu ienākumu kādās jau kādās sabiedrībās. Ragaiņa kungs savos izteikumos manu rīcību nosauc par gļēvu. Es domāju pilnīgi pretēji. Es daru visu juridiski korekti, tika pēc iesnieguma nosūtīta vēstule valsts ieņēmumu dienestam, un jau ir saņemta atbilde, kur valsts ieņēmumu dienests uz doto mirkli nevar šo jautājumu bez papildus skaidrošanās atbildēt. Ne, jā, ne, ne. Līdz ar to ir līdz 4 mēnešu laikā viņi prasa pagarinājumu atbildē. Līdz ar to gaidīsim šo atbildi, kad būs atbildi, kā es jau teicu, jautājums tiks skatīts soclietu komisijā. Es domāju, ka es rīkojos ļoti atbildīgi un valstiski, jo grozot šo atlīdzības nolikumu, jau iepriekš zinot sekas, un šīs sekas valstī varētu būt lielākas nekā 300 tūkstoši eiro. Tas, manuprāt, noteikti nav gļēva rīcība. Ja mēs runājam, tika pieminēts arī mana slimošana. Jā, es biju neilgu laiku uz darba nespējas lapas, bet es reāli ārstējos, neapmeklējot ne tikai sēdes, ne tikai pasākumus, es reāli ārstējos, un kolēģi novēlētu jums visiem, lai jums tādu problēmu, ko es ārstējos, muguras problēmu nebūtu, tāpēc aicinātu publiski izvērtēt to, ko izsakaties publiski. Ik sevišķi, ja mēs runājam par slimību. Ja mēs runājam par lietām, ko tieši jūs, Ragaiņa kungs, pēdējo mēnešu laikā esat izteicies publiski, sēžot tieši šajā zālē, pie šī galda, gribētu pieminēt dažus faktus, kuros jūs neesat teikuši patiesību. Piemēram, daži fakti. Jūs teicāt, ka visu kapitāla sabiedrību valdes locekļu atlaišanas pabalstus esat samazinājuši un pielīdzinājuši līdz 3. Tā noteikti nav taisnība, jo daudzās kapitāla sabiedrībās tādu vispār nebija. Jūs teicāt šeit, ka neko nezināt par līgumu ar Sija Kobalt, kas pārstāvēja pašvaldību tiesā ar Latau Lapsu, bet zem līguma ir jūsu paraksts. Tātad jūs vai nelasat dokumentus, ko parakstat, vai kā savādāk. Un savu vietnieci tieši jūs komandējāt uz Ķīnu, taču aizmirsāt, ka tika apmaksāta gan linmašīnas biļete, gan tika ievērtēta komandējuma nauda. Tātad seko ļoti retoriskas jautājums, kurš šajā laikā un ko ir melojis. Tā ka tad es manas nelielas pārdomas un aicinātu visiem kolēģiem, pirms izsakaties, padomājiet par sekām, padomājiet, ka nepamatoti un asi apmelot citu nebūtu nepareizi, nekorekti, nekādā citādā ziņā pieņemami. Jā, lūdzu. Tad, pieminot jūsu minēto, tā bija atbilde uz jūsu pašu teikto, un noteikti, ka varu šodien arī apliecināt, ka es pilnīgi vēlreiz saku to pašu, ko es teicu medijiem, ja? Nekad jūs neesat griezies pie mums ar jautājumu, vai var dabūt šādā veidā Ragaiņa kaut kas. Jūs esat es atvainojos, es atvainojos, es tagad gribu pateikt, ja, līdz galam. Es jūs uzklausīju, jūs tagad uzklausīt mani. Ja. Tas nozīmē to, ka es tiešām griezos visās iestādēs, uzzināju, kas ir jādara, lai šādu, noteiksim, darbības varētu veikt, un tāpēc esmu griezies domē ar rakstisku iesniegumu,
izlabot, ne papildināt darba samaksas nolikumu ar vienu punktu, kuras jūs solījāt pagājušajā domas sēdē, ka uz augustu viņš būs iekļauts. Šobrīd viņš nav iekļauts. Un jāsaka, ka šobrīd jūsu retorika ir vienkārši apsveicama, jo darba samaksas nolikumu jūs mēģināt saskaņot ar valsts ieņēmumu dienestu, kuram nekādā gadījumā tas nav ne prioritāte nekas. Un pie tam šis jautājums jau ir iekļauts likumā. Ja jūs pareizi būtu izlasījuši likumu, jūs droši vien redzētu, ka šāda iespēja ir, un tad tur nekāda vajadzība saskaņot ar valsts ieņēmumu dienestu nav. Un tālāk es no pašvaldības neprasu neko, ja? Es esmu godīgi vairāk kā 20 gadus maksājis nodokļus un strādājis, tā kā tā ir mana pilnīga griba, vai es to varu darīt, vai es to nevaru darīt, tā kā no jums es neprasu neko, un tā retorika, ka jūs tagad valsts labo kaut ko aizstāvat, tā ir absolūtas muļķības. Ja, tā ir atkal maldināšana, un tāpēc lūdzu tajā pašā, ko jūs tikko minējāt, ja kāds izsakās par otru apvainojoši vai atmelojoši, tad lūdzu ņemiet to paši arī uz sevi vērā, ja, un atceraties, ka uz katru retoriku seko atbildes retorika, un tieši šāda retorika bija no manas puses uz jūsu minējumiem medijos. Tā kā paldies jums par uzmanību, ja mēs gribam šādā veidā komunicēt, tad tā arī turpināsim. Un, protams, ka tiesā var griezties jebkurš pilsonis, ja viņam ir tāda vēlme un iespējas. Tā kā tas ir jāņem no abām pusēm. Tā kā paldies. Tieši tā kā Ragaņa kungs paskaidro, nekur nav minēts, ka es griezos tieši pie jums, un Dome neesat tikai jūs viens. Ja. Es atvainojos tagad, es runāju. Jā, tagad es. Un jūs tieši griežāties tie, un šī rīcība nav gļēva no tā skatu punkta, ka šajā rīcībā mēs apzināti saprotam valsts sekas. Valstī tiks valsts sekas. Katrs pilsonis ir maksājis nodokļus, un kādā noteiktā brīdī viņam ir atbilstoša sociāla garantija. Un tā nav jūsu izlemšana. Nē, tā ir mūsu kolēģu, 13 kolēģu izmaiņas nolikumā. Apzināti pieņemot izmaiņas šajā nolikumā, mēs apzināti redzam, kādas tam ir sekas. Līdz ar to nevienu nolikumu, nevienu saistošos noteikumus nedrīkst pieņemt par labu konkrētam deputātam. Šajā situācijā mēs pieņemtu, un varbūt pieņems jūsu piedāvātos priekšlikumus, tas ir tieši uz doto mirkli divu cilvēku labā. Es atvainojos, varbūt līdz tam laikam, kamēr jūs pieņemsiet, nekas jau vairs nav vajadzīgs. Jautājums ir, šāda iespēja likumā ir paredzēta, ir, un līdz ar to es biju lūdzis domi mainīt darba samaksas nolikumā vienu punktu, kurš dod šādu iespēju. Ja jūs to atsakat, tad tā ir skaidri pasakiet. Kāpēc jūs maldināt, ka jūs šos noteikumus, kāpēc jūs šos noteikumus nerosināt gadu, divus gadus atpakaļ? Es atvainojos, man tajā momentā nebija ne domu tādu, ne arī vajadzības. Jūs tieši būtu, tā. Ja jūs būtu šo ierosinājis, mēs noteikti būtu atbalstījuši. Jūs to neierosinājāt. Un tas ir vienkārša lieta. Jo es tajā brīdī tiešām nebiju skatījies, kur kas būtu jādara, lai varētu būt šādas sociālas garantijas. Fakts paliek, fakts Ragaiņa kungs, šies nolikums ir konkrēti, šie, ja mēs mainam šo nolikumu, mēs to mainam konkrēti diviem cilvēkiem uz doto mirkli, un to mēs visi apzināmies. Tāpēc es aicinātu arī nākotnē, kad šo jautājumu skatamies uz nākamo sasaukumu, kad mēs nezinām, kādiem cilvēkiem mēs pieņemsim šos noteikumus. Es atvainojos, jūs likuma pantu gribat traktēt ar kaut kādiem citādākiem noteikumiem. Viss skaidrs. Pasakiet skaidri gaiši, nē, šāda nebūs un viss, nu tā ir vienkārši, lai nav jāmaldina cilvēki, ka vīdām atbildes vēl kaut kas. Jums viss ir skaidri gaiši, ieņēmu dienas par mēnesi nespēja dot skaidrojumu, jā? Es biju, nu labi, es netrīdēšos, no kuras strīdēšos. Tā ka aicinātu tiešām izvērtēt, kurš ir melis, kurš nav melis. Es, jūs ne ar vienu faktu nepateicāt, ka es esmu kaut ko samelojis. Ne ar vienu. Es griezos domē, Ragaiņa kungs, jūs neesat viena doma. Ar rakstisku es vēlreiz teicu, ka es ar mutisku griezos. Te neiet runa. Jūs pierādat, ka es esmu kaut ko melojis, nevis otrādā. Un jūs esat melojis, es nosaucu vairākas lietas un melojat regulāri. Ar rakstisku, es nezinu, pie kā jūs griezāties ar šādu jautājumu, bet jūs sakat, ka mēs to atšuvām. Tā nebija. Es pirmām kārtām nezinu, ko nozīmē atšuva. Otrām kārtām... Labi, paldies, Salceviču kungs. Jā, nu šeit vieš dziļas pārdomas šī retorika, šī saruna, šī informācija sociālos tīklos, un es tā pasēdēju, padomāju, ir cienījumā kolēģi arī tavu adresē man ko teikt, jo loģiski neviens jau nevar pierādīt to,
sarunu, kas nav noformēta rakstiski, jā, par kaut kādiem lūgumiem, bet jūs mani arī esat publiski nosaucis par nepatiesības pavadēju, par to, ka man bija jānoliek mandāts, kas nāca no jūsu puses. Un es gribētu, varbūt, lai jūs paskaties acīs tādiem cilvēkiem kā Lambam un pasakiet, ka viņš ir melis, Mikanovskai, ka viņš ir melis, un arī Vizulim, ka viņš ir melis, jā, kādā veidā tika pasniegts tas, kā mēs vairs ar jums kopā negribam strādāt, bet publiskajā telpā jūs runājat pavisam kaut ko citu. Tā kā varbūt izvērtēsim savas iepriekšējās darbības un nākotni gan viena, gan otra pusē pārdomāsim, iekams mēs kaut ko sakam, un lai nenonāktu līdz tā, ka mēs viens otram te izdarām pārmetumus, bet pietiekoši daudz bija, kā saka, tādu lietu, jā, par kuriem man bija neizpratne, kā jūs rīkojāties ar savu komandu un kā daudz jautājumus jūs risinājāt. Tā kā tā ir vēstura, bet tā ir mācība uz nākotni. Tā kā būsim korekti viens pret otru un veiksim savu darbu. Deputāti pienākus pildīsim, ko esam solījuši iedzīvotājiem darīt visu, lai varētu mēs attīstīt pilsētu. Jā, un arī jūs tajās sociālos tīklos stāstītāji, jā, nu, man nav pieņemums, ka mēs uzsākām dižus lielus pilsētai nepieredzētus projektus ar caurspīdīgu pieeju, nevis tā kā iepriekšējā vadība to darīja. Tas arī mani sāpināja, aizvainoja. Tā kā varbūt pieliksim šī retorikai punktu un darīsim to, kas mums ir jādara, un izvērtēsim nākotnē, ko mēs runājam, ko mēs sakam, jo vārds ir kā zvirbulis, aizlidot noķert, vai es viņu nevaru noķert. Tā kā būsim prātīgi, uzmanīgi un strādāsim. Bet mēra kungam ir pilnīga taisnība, jā, kad es jau viņam šorīt teicu, varbūt griezies ētikas komisijā, tas būs nepieredzēts gadījums, ja saskat kaut kur apvainojumus šajā retorikā. To mēs visi kopīgi izskatīsim. Tā kā ir man arī ko teikt jums, cienījamais Ragaiņa kungs, mans kolēģi, jā, par tām darbībām, aktivitātēm, kas bija. Tā kā tas ir viss. Jā, lūdzu. Tad, protams, liels paldies jāsaka šai domas vadībai, viņa mums atļāva diskutēt par šādiem jautājumiem un šādā formā, jo tad, kad mēs bijām vadībā, mēs noteikti nekādā veidā šādā formā nediskutējām. Bet jums, Leonīda kungs, protams, liels paldies par to, ka jūs zvanat Riņķī un piesakat, lai mani neņem darbā, jo es esmu meklējis darbus, protams. Ja? Tā kā tas ir zināms un man atstāsta to gan pašvaldību vadītāju, gan viss. Tā informācija arī nav, protams, patīkama, ja jūs tā sakat, ka katram ir jāatbild par saviem vārdiem. Es esmu gatavs sēsties jebkādā formā pie galda un runāt. Ja, un ko es esmu pateicis nepareizi vai ko es esmu izteicies ne tā, kā tas ir vajadzīgs, bet tad esam gatavi katrs atbildēt par saviem vārdiem un savām darbībām. Tas ir vienīgais jautājums, ko es gribēju pateikt. Ja. Paldies, es noteikti, ka negribu diskutēt un skaļi runāt par šādiem jautājumiem, ja, bet ja jūs mani cenšaties šeit pie galda apvainot, tad es varu aizstāvēt sevi, nekāda problēma man nav. Jā, es kā komiteja vadītāja biju apliecināt, ka jūs saņemts deputāta Ragaiņa izniegums, ka jūs noteikti tiks iekļauts komitejas sēdē, jo deputāta iesniegums noteikti ir jāizskata. Tā kā šis jautājums tiks skatīts attiecībā uz pašvaldības nolikumu grozījumiem, kas paredz iespēju deputātam pildīt savus pienākumus, bet nesaņemt atalgojumu. Protams, izskatot šo jautājumu, es personīgi pirms balsojuma gribēšu dzirdēt iesniedzēju pamatojumu, ar kādu mērķi šis ierosinājums ir iesniegts, jo nu, mēs ļoti labi zinām, ka ir bijuši gadījumi, kad deputāts atsakās no savu pienākumu pildīšanas, ja viņš redz, ka viņam izdevīgāk tomēr ir saņemt bezdarbnieku pabalstu vai kādu citas sociālās garantijas. Šajā situācijā deputāts Ragaiņas izvēlējas citu ceļu, nākt ar priekšlikumu grozīt pašvaldības nolikumu. Tā kā šīs jautājums noteikti tiks skatīts. Jā, paldies, kolēģi. Ja vairāk nav jautājumu diskusiju, tad sāksim strādāt. Tātad darba kārtības jautājums par grozījumiem Jēkabpils pilsētas.